Raibā cūka. Lasa Gunta Bite. Senos laikos dzīvoja kāds bagāts kungs. Kungam bija liela raiba cūka, kas ganījās uz tīruma. Kādu dienu kungs redz, ka nabags ceļos nometies, klanās pret cūku. Kungs jautā, kādēļ tu klanies manai cūkai? Nabags saka, es lūdzu, lai viņa šodien nāk pie manis, jo man mājās viesības. Nu, tad ņem viņu sev līdzi, saka kungs. Nabags paņem cūku un aizved. Kungs gaida, kad nabags cūku atvedīs, bet nekā nesagaidījis, brauc tai pakaļ. Aizbraucis pie nabaga, viņš prasa, lai atdod cūku. Nabags saka, cūka pašreiz esot pie kaimiņa, jo šim arī bijušas viesības. Nabags aiziet pēc cūkas, bet rīz atnāk atpakaļ, lūgdams, lai kungs iedotu zirgu, jo kaimiņš esot bagāts un viņam esot kauns iet kājām. Kungs zirgu iedod. Gabalu pabraucis, nabags atceras, ka vajadzētu no kunga arī labākas drēbes paprasīt. Domāts darīts. Nabags atbrauc atpakaļ, un kungs drēbes iedod. Nu, nabags kā kungs brauc pie kaimiņa pēc cūkas, bet kungs paliek nabaga noplīsušās drēbēs, gaidīdams, kād šis atbrauks. Bet nabags par to ir nedomājis. Kungs nogaida līdz vakaram un galīgi nosalis iet uz savu pili. Kundze, pamanījusi noplīsušu vīrieti, noturēja to par nabagu un pavēlēju viņu labi iekaut par to, ka šis grib līst pilī. Sulainis sīzdami gan pazina, ka tas ir kungs, bet gribēja tam atmaksāt arī savus parādus. Gaspaža tikai tad pazina savu vīru, kad šis sāka saukt palīgā. Bija jau par vēlu. Pati bija tā pavēlējusi. Nu, kungs saprata, ka nabags viņu piemānīs. Bet šis dzīvoja bez bēdu, turēdams kunga cūku, zirgu un valkādams kunga labās drēbes.